Nē, davai es varu dziedāt. Labi, pagaidu. Nu, sāk. Viņš spiedīs kodziņu to. Nierakstīs tu līdz. Ar tu ierakstīs, vai ne? Neko es neierakstīšu, ir kārtībā. Man parāda ar pabrīšu. Nu? Labi, davai. Sākai. Davai, dziet. Tāt ar šito. Jā, davai. Bet šito nevajag. Jā, jā. 3, 4. Dziesma. Foršiem. Artim. Un sākam. 3, 4. Vinkam, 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 pizdienas, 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 dīķis, dīķis, leciens, leciens, trīsis. Kas ar mani, kas ar mani? Bēdas, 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 dusmas, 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 raudas, raudas, skumis, skumis. Ko? Šeit nometa nav? Prieki, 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 laime, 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 jautrie, jautrie, piedzīvam, piedzīvam, jē! Yeah! Visi tā ir! Ats, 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 ieva, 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 toms, toms, ani, ani, jā! Tie ir labi draugi! Zonda, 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 ūdis, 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 zonda, zonda, ūdis, ūdis, tie ir labākie cilvēki! Ei, nu, nu. Kāpēc, kāpēc jūs, ko jūs tad darat Latvijā, jums ir tāds talants īstenībā? High five. Jūs vienkārši. Tas bija ceļā uz Jāņa pasākumu. Ar visām skaņām, ar visu tādu horeogrāfiju, tā kā, tā kā, tā kā uz šovu gatavojāties. Jā, tas jau ir šovs. Bija,